mēs tagad pārceļamies no IT uzņēmuma uz banku, uz konkrēti DNB Nord banku. Šīs bankas personāla atlases speciālisti IT glīta uzņems kādu pretendentu uz vakanci klientu apkalpošanas speciālists. Tātad ir vajadzīgs diezgan zināms amats, plaši izplatīts bankās. Šajā gadījumā lūkosim, kā vedīsies sarunas. Lūkoju varas klausītājs būs šīs vakances pretendents. Dod vārdu Itai Glītai. Lūdzu. Labdien, Vārdu. Labdien. Sveiki, droši piesēdēt. Man sauc Itai Glīta, es atbildu par personāla atlasi DNB Nord bankā. Jūs bijāt pieteicies pie mums? Jā. Klientu apkalpošanas speciālisti. Jā. Vairs klausītājs. Ļoti patīkam var. Mēs saņēmām jūsu pieteikumu un varbūt tas, ko mēs sākumā darīsim, es izdošu jums jautājumus par jums vairāk, izzināšu, tad es arī nedaudz pastāstīšu par pozīciju. Ja? Varbūt mēs varam sākt ar sakojušu lietu par motivāciju. Kādēļ pieteicāties, kas interesē šajā sludinājumā? Tie ir praktiska lieta. Es iepriekš strādāju Valmierā un saistībā ar dzīvokļu maiņu. Vienkārši nolēmu arī mainīt bankas. Tuvāk mājām. Jūs Valmierā strādājāt kādā pozīcijā? Kādā iestrādā? Arī bankā un arī klientu apkalpošanu. Bankā? Kurā bankā? Es strādāju... Es ļoti atvainojos. Kas tikad jūs varat runāt? Man jāstiet. Man arī viss ir kārtībā. Kurā bankā jūs strādājāt? Seibanka. Ļoti labi. Par klientu apkalpošanas speciālistu. Jā. Lieliski. Varbūt pastāstiet, kas ietilpt jūsu darba pienākumos? Tātad... Jā. Ierīnas klientu apkalpošanas speciālists 5 darba dienas nedēļā. Jā. 2 bankas produktu pārdošana, klientu apkalpošana, skaidrs naudas norēķini, banku apkalpošana, dažādu produktu īpašs piedāvājums zelta klientiem, sudraba klientiem, atšķirības kalkulācijas. Kā jums veicās ar bankas produktu pārdošanu? Jūs arī strādājat ar dokumentiem, es saprotu, jā? Jā. Kas jums pašam labāk patīk? Darbs ar klientiem vai ar dokumentiem? Man liekas, tas ir diezgan saistīti, jo, ja tu nepārzini šos dokumentus, tad ļoti bieži iznāk pēc tam it kā vilties, ka tu neesi piedāvājis pašu labāko klientam un banka it kā var zaudēt šo klientu. Tāpēc, varētu teikt, ka klients ir prioritārs tomēr, bet ja tu nepārzini arī to piedāvājumu, kas viņam būtu visizdevīgākais. Es pieļauju domu, ka man nav robu ne tur, ne arī. Es absolūti to neapšaubu. Bet, ja būtu jāizvēlās 2 darba piedāvājumi, viens ar dokumentiem, otrs ar klientiem. Ar klientiem, jā. Ar klientiem. Lieliski. Dzirdēju, jūs strādājat arī ar skaidro naudu. Kā veicās? Paldies, labi. Ko jūs darījāt situācijas, kad jums bija iztrūkumi? Mēs kolektīvs bija ļoti labs un vadība bija pretīmnākoša un mēs atradām tāds kompromisa risinājums, lai paldies, to, ka man nebija pašām tas viss jāsacīt. Jā, tur arī bieži mēs labākām arī tieši tāpēc tas noticis un jā. Un bieži jums gadījās kļūdīties? Nē, bet 4 reizes, bet es uzskatu, ka tas tomēr ir daudz, bet tas iesākumā tas bija tādēļ, ka mums nomainījās programma, un es vienkārši biju neuzmanīgs pēc tādas kļūdas. 4 reizes kļūdījāties, un cik liels naudas summas tās bija? Tas nebija, tur bija 10 lati. Minimum, jā. Pāris reizes es iekrītu arī uz
es nepārbaudīju visas naudas ļoti tā smalki un pāris reizes. Divas, jā. Bet, nu jā. Tad varbūt ir vēlams izvēlēties darbu bez skaidras naudas. Jā, varbūt, jā, es pilnīgi pieļauju to. Un, ja man nav speciāli, es nepastāvu to, ka man vajadzētu, es pieņemu jūsu piedāvājumu un es būšu te pierādījis. Varbūt mēs varam parunāt par to, kas jums patiesībā interesē. Ja? Mums būtu kāda cita piedāvājuma, jebkurš darbs bankā. Ko jūs izvēlētos? Par ko jūs vēlētos strādāt? Man ļoti apmierina tieši šī pozīcija darbs ar klientiem. Bankā var ar klientiem strādāt dažādās pozīcijās. Kas jūs interesē? Ja ir tāda iespēja, tad varētu būt, ka būtu labi, ja nebūtu jātā skaidra nauda, jā, tas man šķiet tā. Bet, jā. Nē, nu, tas jā. Labi. Teiksim, tā varētu būt tieši jā, par kreditēšanu un šī sfēra un produktu piedāvāšanu. Tāds, kur nav skaidrs. Jā, mums ir arī pozīcijas, kur nav skaidrās naudas dēļ. Varbūt jūs varat noraksturot savus stiprās un vājās puses. Ziniet, katram ir savi plusi, savi mīnusi. Es esmu komunikabls. Ļoti praktiski izmantoju laika menedžmentu, plānošanu. Kas jūsuprāt ir laika menedžments? Darbā ar klientiem ir ļoti bieži jāskārto tā, lai tev ir jāzina, cik laika tu vari veltīt vienam klientam, lai tu varētu sastādīt klientu sarakstu, kas nāks pie tevis vizītē, lai viņiem nav jāgaida ilgi kaut kādā ciešanās. Tāpat tās ir jāsaprot arī, cik daudz laika prasa dokumentu apstrādi, pēc cik ilgu laiku es varēšu viņiem dot atbildi, un tu uzturēt sapānot, lai nav, kā saka, sastrēgumi. Tas ir stress un atšķirība. Kā jūs plānojat savu dienu? Varbūt pastāstīt cīkāk. Tad, kad viņš izveidojas, tas ritms kaut kādā veidā jau viss šīs formas. Principā tas, es neizdomāju nekādu jaunu riteni. Es izmantoju mūsu apmācībās to modeli, un es arī centos viņā iekļauties, un nekādas inovācijas īpašas es uzskatu, tas ir veiksmīgs. Kādas vēl īpašības piemītams? Esmu muzikāls. Kāds? Muzikāls. Kā jums palīdz darbā muzikalitāte? Es nezinu, cilvēki, kas dzied, man liekas, viņi tādi gaišāki. Tā ir īpašība. Tas, teiksim, arī palīdz, teiksim, ja ir kaut kāds, tā teikt, kolektīva, kaut kāda pasākuma, veselības dienas vai spatakiādas, vai kaut kāda izbraukuma, Ziemassvētki. Tā vienkārši labs. Man patīk būt cilvēkos, un tad es tam vienkārši tā padzienu, spēlēju ģitāru. Kā tad ir ar tiem mīnusiņiem? Ar mīnusiem? Es jau bišķi minēju, ka tās neuzmanības kaut kādas, bet tas tiešām es ļoti strādāju pie tā, lai tas neatkārtotos. Paldies! Varbūt vēl īsti par atalgojumu. Drīkst par atalgojumu. Sakiet, lūdzu, ar kādu atalgojumu jūs rēķinātos, ja mēs sākat savu sadarbību? Es nedēļu 350. Bruto, neto, kā jūs to domājat? Neto. Es pieļauju, ka es būtu apmierināts to iesaukt. Kad jūs varētu uzsākt darbu? Ja tiek izteikts piedāvājums? Tas savienojums pilnīgi, jā. Ir tā, ka es neesmu rītīgi iekārtojies, es labprāt man nākošās nedēļas, es to rītā vēl iezvāju. Mēs noteikti dosim ziņu jums vidē 2 nedēļu laikā, ja būs nākamā kārta par to informēsim un sazināsimies gan elektroniski vai pa telpā. Paldies, Lēs!
Integlīti no DNB Nordbankas un vienkārši puisis no Valmieras. Un pirms dot vārdu Aivim, man tā sajūta ir, ka ļoti precīzi cilvēks, es pat teiktu, pulksteņmeistars attiekārs, neticās, kur tad pazuda tā nauda, kur tad tā neuzmanība, vai spēlējot to instrumentu kaut kur muziku? Apasā dienās. Okay. Jā, īstenībā, kopumā sākums likās ok, tad vienā brīdī, kad prasīja par to, ko tad īsti darīt, viņš tā sākumā īsti apjuka, nevarēja īsti saprast, ko viņš īsti darīja. Tad viņš sāka tā lēnām, līdz beidzot arī izstāstīt. Bet, īstenībā, tā atbilde bija tāda diezgan nepārliecinoša sākumā. Tas nozīmē to, ka īsti arī nav izpratnes par to, varbūt tās, kas būtu jādara šim cilvēkam. Jā, iespējams, ka viņš negribēja sākumā atklāt to, bet tas nāca intervijas laikā gaismā par tām neuzmanības kļūdām, kas īstenībā droši vien bankas darbā īsti laikam nav pieļaujami. Tur 10 lati šur vai tur. Tas laikam, jo šis darbs prasa tomēr milzīgi precizitāti un atbildību. Un varbūt šis apstākļus arī es pieļauju, kad uzreiz radīja kaut kādu jau, to iespēju un slēdzienu jau intervētājiem par to, vai šis cilvēks būtu piemērots darbam bankā. Īstenībā, jā, pārējais, tur bija arī beigās runāja par tām īpašībām. Godībā būtu jārunā par tām īpašībām, kas attiecās uz darbu, mazāk par tādām, kas ir tādi, varbūt, hobiji. To, kā cilvēks ir muzikāls, tas ir labi, bet kā tas attiecās uz kāds tam sakars uz darbu bankā. Tas bija tāds, varbūt cilvēkam arī vajag saprast, ko īsti viņš vēlās, jo tad kā ar skaidru naudu beigās, tomēr labāk bez skaidras naudas, tādu lielāku mērķtiecību vajadzētu arī redzēt. Tā. Paldies Aivim par komentāru. Un Ita, brīdī, kad Varis atklāja šo, atbildēšu šo jautājumu par tām interesēm, laikam par to muziku, ja? Es redzēju, kā jums iemirdzējās acis, jo ir jau tā, ka bankās arī ir spēles, ir sanākšanas, ir vakari, ja? Ir arī tādas lietas svarīgas, kad ir tāda cilvēka kolektīvā. Man liekas, ka pozitīva lieta. Pirmkārt, iemirdzējās acis, jo tad, kad viņš teica, cilvēki, kur dzied korī, ir gaišs cilvēki, kas arī dzied korī. Man ļoti patīkami tas šķita. Bet, protams, ir cilvēkam jāmāk sadalīt savus brīvais laiks un savus darba laiks, un ir būtiski, lai cilvēks spēj iekļauties kolektīvā. Un bieži vien ir arī ne tikai darba dzīve, bet arī ārpus darba. Un, ja ir jauks cilvēks, kurš var aizklaidēt pārējais, kāpēc ne? Bet galvenais, lai viņš strādā savu darbu labi. Vai tā tad ir pamats uztraukumam par šiem 10 latiem, par šīm neuzmanībām? Cik liels pamats satraukties par? Ja tas ir darbs ar skaidro naudu, tad tas ir liels pamats satraukties, jo labi šurp tur 10 lati. Pie mazām summām varbūt nekas vienreiz gadās. Bet, ja parādās liels summas, jūs banku nes 100 000, 200 000, un ja tur pazūd 100 lati, 200 vai pat 1000, tas pašam ir jāsadz, diemžēl, un nav pieļaujams šīs te neuzmanības kļūdas. Pašā sākumā darba meklētājs teica, ka viņš ir tātad bijis citā bankā. Tātad jūs tas nestrauc, ka cilvēks strādājas citā bankā, kādēļ viņš ir neiet, teiksim, uz to pašu banku, piemēram, vai iemeslu? Konkrētā situācijā mums biežāk pretī ir CV, un tad mēs redzam, kāda ir viņa darba pieredze. Šajā gadījumā mums CV nebija priekšā, bet man priekšstats radās, ka viņš šajā pozīcijā nav strādājis ilgu laiku, tāpēc viņš arī īsti nevarēja atbildēt par saviem darba pienākumiem. Protams, mums ir ļoti būtiski arī uzzināt viņa iepriekšējo darba pieredzi un kāpēc viņš ir aizgājis. Bet reizēm mēs arī ievācam informāciju par atsauksmes devējiem, kur arī patiesība pastāst, kā tad arī īsti galu galā ir bijis. Tātad pēc nedēļas šis kungs ir darbā ar klientiem, bet bez skaidras naudas varētu būt reāls darbinieks? Ne gluži. Tas, kas man nedaudz mūsināja, viņš nav ļoti izteikti
atvērtais tips, respektīvi cilvēks, kurš būtu orientēts uz citiem cilvēkiem, viņš vairāk uz iekšļu vērsts, varbūt tiešām kaut arī viņš minēja, ka nav interesants darbs ar dokumentiem, bet es tā kā vairāk sliektos domāt, ka tur ir jāpaskatās, kas tajā cilvēkā iekšā ir. Paldies Itai Eglītei no DNB Nordbankas personāla atlases speciālistei. Paldies Varim. Paldies. Ita, varbūt lūdzu ieņemiet vietu šeit, un mums ir